Tas būs par ceļojumu Marokā, kur mēs ar draugiem bijām aizbraukuši veselu mēnesi paceļot. Un pēkšņi pie mums pienāk viens vīrietis un sāk ar mums sarunāties savā arābu valodā, kas īstenībā ir kaut kāds dialekts. Un mēs, protams, nekā nesapratām, un viņš mums sāk rādīt, kaut ko tā kā nāciet un sēdieties, un viņš mums iznes ārā galdiņu, iznes ārā maizīti, iznes ārā tēju un kaut kādu tur ievārījumu. Un sāk vienkārši bez jebkādas spējas komunicēt savā starpā, viņš mums iedeva paēst. Un tad mazliet vēlāk mēs jau tā kā taisījāmies doties prom, kur viņš vēl mums iedeva bez jebkādas prasīšanas, iedeva mums augstu ūdeni līdzi. Un mēs pa ceļam sastapām vienu jauniekli, kurš mums tā kā palīdzēja no sākuma. Viņš gribēja vienkārši palīdzēt un pastāstīt par ceļu, kur jādodas. Un tad viņš sāka mums runāties un piedāvāja palikt pa nakti, kas bija diezgan interesanti, jo mēs visu ceļojumu laiku bieži vien palikām tieši kaut kur ceļmalās pa nakti. Tad viņš mums piedāvāja palikt pa nakti pie viņa mājās, kur mēs pat nemaz to negaidījām. Mums tika uzklāts vesels galds ar ēdieniem. Tur sievietes nesa mums visādus augļus no viņa vietējā dārza. Un to mēs tur spēlējām visādas spēles un varējām palikt pa nakti. Un no rīta mums pat vēl iedeva brokastis līdzi ceļam.